Par advokāta Mārtiņa Bunkus slepkavību tiesājamais uzņēmējs Aleksandrs Babenko vienā no jūlija tiesas sēdēm vaļsirdīgi atklāja, ka pie viņa dēla Artjoma Babenko notiek kratīšana aizdomās par iespējumu valsts policijas augsta līmeņa darbinieka Romāna Jašina slepkavības gatavošanu. Jašins savulaikā policijas krimināla izmeklēšanas pārvaldes pirmās nodaļas priekšnieks bija iesaistīts Bunkus slepkavības izmeklēšanā. Tā noslēdzās ar apsūdzībām iespējamajiem pasūtītājiem Aleksandra Babenko un viņa biznesa partnerim Mihēlēm Uļmanam, kā arī iespējamam šāvējam Viktoram Krivošajam. Šis ir redz gadījums, ka mūsuprāt varētu būt gatavots noziedzīgs nodarījums pret valsts policijas amatpersonu atriebības nolūkos. Pēc kratīšanām policija publicēja fotogrāfijas ar izņemtajiem priekšmetiem, šaujamieročiem, policijas formas tērpiem, sejas maskām, marihuānu un citām lietām. Tāpat kratīšanās izņēma 53 tūkstošus eiro skaidrā naudā. Aizturēja 5 personas, 2 no aizturētajiem iepriekš sodīti par narkotiku izplatīšanu. 4 no iesaistītajiem policija pieprasīja apcietināt, tajā skaitā Bunkus slepkavības lietā apsūdzētā Babenko dēlu Artjomu. It kā par gatavošanos slepkavības izdarīšanai. Viņš atzīst vainu? Lēmumā piedarīt ir pilnīgs muļķības ierakstīts. Pilnīgs muļķības. Artjoma Babenko advokāts pirms tiesas sēdes pauda, ka ieročus policija nav atradusi viņa klienta dzīves vietā un ka viņam nav zināmi pārējie iesaistītie. Arī pēc sēdes advokāts Rusanos apgalvoja, ka par lietas apstākļiem ir maz informācijas. Pat netiek nosaukt līdzdalībnieki, kas liekas mazākais dīvaini. Ja persona būtu teorētiski to izdarījusi, tad kāds noslēpums no šīs personas, kas tad kopā ar viņu izdarīs noziegumu? Tas rada ļoti tāds interesants jautājums, kāpēc to slēpt no aizdomās turētā. Vispirms tiesa lēma Babenko junioru apcietināt. Advokāts solīja apcietinājumu pārsūdzēt, un pirms 2 nedēļām Rīgas apgabala tiesas tiesnese Aina Nicmane apcietinājumu Artjomam Babenko atcēla. Babenko izlaida no cietuma, un pirms policija paspēja piemērot citu drošības līdzekli, viņš no Latvijas aizbrauca, un pagaidām izmeklētājiem nav izdevies viņu sadzīt rokās. Artjomam Babenko ir krimināla procesuālais pienākums. Pēc procesa virzītāja uzaicinājuma ierasties pie procesa virzītāja, lai viņam piemērot citu drošības līdzekļu. Viņš neierodas, viņš komunicē ar savu 5 aizstāvju starpniecību. Viņš uzreiz pēc atbrīvošanas pameta Latviju, viņš atrodas Baltkrievijā. Babenko advokāts Rusanovs klāsta, ka klients aizbraucis uz Baltkrieviju, lai satiktu savu sievu. Tad atgriežoties savā dzīves vietā, Pierkalnē Artjoms konstatēja, ka viņa dzīves vietā laulātā tur nav sastopama. Noskaidroja, ka viņa atrodas pie vecākiem Krievijā. Turklāt jāņem vērā, ka māja pēc kratīšanas tika visnotaļ izdemolēta, gan izsis slogs, gan uzlausas durvis. Sazvinoties ar dzīves biedri, viņi vēlējās pēc iespējas ātrāk satikties, viņi nolēma tikties Minskā. Advokāts apgalvo, ka Baltkrievijā klients vērsies pēc medicīniskās palīdzības un ticis stacionēts. Artjomam Babenko jau iepriekš bijušas problēmas ar spiedienu, sirdi un cukura diabētu. Septembra sākumā gan Babenko tiekot gaidīts policijā Latvijā. Artjoms Babenko saņēma uz savu e-pasta adresi pavēst un 3. septembrī, ja nebūs nekādi ekstraordināri papildu apstākļi, protams, ka viņš ieradīsies un piedalīsies iemeklēšanas darbībās. No tiesas ir izpalicis skaidrojums, kāpēc apcietinājums Artjomam Babenko tika atcelts. Rīgas apgabala tiesā skaidro, ka sūdzība par izmeklēšanas tiesnešu piemēroto drošības līdzekli tika izskatīta slēgtā sēdē, un informācijas sniegšana par to iespējam tikai ar tiesnesi atļauj. Bet tiesnese Aina Nicmane vairs darbā nebūs sastopama. Tiesnese pēc pilna lēmuma sagatavošanas ir devusies atvaļinājumā līdz pašām oktobra beigām, un pēc atvaļinājuma tiesneses karjera vairāk neturpinās. Saima šī gada martā nolēma ar 30. oktobri atbrīvot tiesnesi Nicmani no tiesneša amata pēc pašas vēlēšanās. Tiesneses lēmumā par to, ka nav pietiekama pamata visstingrākā drošības līdzekļa piemērošanai konkrētai personai, ir norādīti argumenti, kas ir zināmi gan personai, uz ko tie attiecas, gan procesa virzītājam. Savukārt tiesa nedrīkst publiski izpaust apstākļus krimināla procesā, kas atrodas pirms tiesas izmeklēšanas stadijā.
De facto zināms, ka Babenko noteikti nav pirmais no apsūdzētajiem, kas pamet Latviju pēc tiesneses Nicmanes lēmuma nepiemērot apcietinājumu. Šī tiesnese savulaik neapcietināja citu advokātu Rusānu klientu Valentīnu Frolovu, kur notiesāja par spiegošanu Krievijas labā. Frolovs pašlaik izsludināts meklēšanā. Valsts policijā nevēlas komentēt, cik pamatots bijis tiesas lēmums Artjomu Babenko atbrīvot, taču izmeklēšanu par policista slepkavības gatavošanu tas neapstādināšot. Viņa esamība vai prombūtne nekādā veidā neapturēs šī krimināla procesa izmeklēšanu, jo tas viennozīmīgi ir prioritāte un Eiropas valstī 21. Gadsimtā tas galīgi nav normāli, ja šādā veidā cenšas kaut kādi kriminālie elementi risināt savus jautājumus. Otra krimināla lieta, kurā apsūdzēts Artjoma Babenko tēvs Aleksandrs Babenko, Uļmans un Krivošais, pakāpeniski tuvojas noslēgumam pirmās instances tiesā. Iztaujāti gandrīz visi liecinieki un tuvākajā laikā jāsākas debatē. No prokuratūras puses es varu apliecināt, ka nekādā veidā netiks kavēts. Viss tiks izdarīts maksimāli ātri, lai šis krimināla procesa mērķis tiks sasniegts un faktiski tiesa savu nolēmumu varētu pasludināt, lai kāds tas arī būtu. Mēs, kā jūs jau redzat, virzamies tā kā uz noslēgumu stadiju, ir atsevišķi pieteikumi vēl, ko tiesa nav izlēmusi, un cik es zinu, arī vēl kolēģi ir iesnieguši atsevišķi pieteikums. Ilgi tas, protams, ka nevarētu vilkties. Neviens no apsūdzētajiem savu vainu advokāta Bunkas slepkavības izdarīšanā neatzīst.